Re, viss ēters ir te! Bet vairākām Saeimas komisijām būs jāvērtē vēlētāju iniciatīva aizliegt ieņemt amatus valsts un pašvaldību institūcijās pro-kremliski noskaņotām personām. Deputātu debatēs par priekšlikumu šodien izskanēja gan mudinājums definēt skaidrus kritērijus, pēc kuriem noteikt valstī nelojālus cilvēkus, gan arī aicinājumi komisijām nekavējoties ar lēmumu pieņemšanu. Plašāk ziņo Madara Līcīte. Latvijas pilsoņu iniciatīva paredz, ka valsts un pašvaldību iestādēs, kurās algas aprēķina no nodokļos samaksātā, nevajadzētu strādāt cilvēkiem, kuru politiskie uzskati ir pretrunā ar Latvijas valsts vērtībām. Iniciatīva iesnieguši vairāk nekā 13 tūkstoši pilsoņu. Atrast to risinājumu, kas būtu nepieciešams, lai mēs varētu izvairīties jau pašā saknē no tādu amatpersonu kandidēšanas vispār vēlēšanās, kuri pēc vēlēšanām pļauj runā klāji pretvalstiskus uzskatus pauž, tādajādi reprezentējot arī Latvijas valsti. Saima ir atzinusi, jau iepriekšējā, ka Krievija ir terorisma atbalstoša valsts, kuras nozīmē, ka katra proklamiski noskaņots un šādu politiku atbalstošu ierēdnis ir terorisma atbalstoša persona. Tātad arī krimināls sodām. Tas ir jāizdara. Jo, ja gadījumā veidosies sarežģītāka situācija mūsu valstī, tad mēs ļoti novērtēsim, ka no valsts un pašvaldības amatiem šie prokrieviski noskaņotās personas ir turētas pa gabalu. Pret vēlētāju iniciatīvu iebilda frakcijas stabilitātei. Iedzīvotāji negribēja jums dot iespēju un zaļu gaismu politiska instrumenta veidošanai. Un uz dotu momentu, nu, vismaz daļa no deputātiem, kas izgāja, runāja tieši par to, ka mēs, pateicoties iedzīvotāju iniciatīva, veidosim politisku instrumentu cīņai ar konkurentiem. Vēlētāji parakstītie iniciatīvā prasīt steidzam izstrādāt un pieņemt likumu par Latvijas valstī, nelojālu personu izraidīšanu no Latvijas, kā arī izstrādāt likumu, kas aizliedz kandidēt valsts pašvaldību un Eiropas parlamenta vēlēšanās un ieņemt ierēģu amatus un amatus valsts un pašvaldību institūcijās un to struktūru vienībās personām, kuras atbalsta Krievijas īstenoto agresiju pret Ukrainu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.